jövőben a Franchi Mistrának. Hosszú film. Voilà, on se voit ça encore. Merci. Mēs tā kā pie bāra lecs, bet tur sasēdušies tie te visādi nedomums normāli apsēsties. Pastīties, ko mēs paņēmām. Mēs paņēmām šitā. Nē, šito es paņēmu, es šito paņēmu. Jā. Man tajā kas ir? Nu, skaties, kur tu gribi. Jā, tu cilvēci. Nu, nē. Tad šeit tev šitas. Un šitā skaitās mazā kafija. Nē, tā lielā kafija melnā, tad tava. Šitā ir mana? Jā, man ir un kas ar pienu. Tad ar pienu izrādās vairāk? Nu, labi. Mēs varam tur apsisties, vai kur? Es vairs nekur es vairs nepārsēdīšos. Jā, negribu. Jā. Lielska. Lielska. Nu, pie bāra lecis. Es jau gribu bāru. Jā, tā. Jā, šitas tas ir. Cepumu tāpat. Tā ir tāpat. Mistiski. A cik maksā kafija? Te Eurofijas. Nu, tad jau vēl. Cieša. Cieša. Jā. Tā. Jā. Mm-hmm. Ar šito te, jā. Jā, to. To, kas tev negaršo. Mm. Ah, nevaram. O, bet kafija laba. Zemenis ir labas. Tu viņiem vēl avenis klāt, jā? Nē, jā. Man priecas, ka labu kafiju. Man ir tādā klējā līdzis kaut kāds tā auzu cepu. Nu, uzlēc uz karotu. Jā, arī klavē to. Nu, tur kā akmēns ir. Nu, tas nav slikti, bet... Līdz kautiņu vajag. Pēc tam vajag. Pēc tam. Nolauži. Man ir pudiņš, zemenes un nu, keksiņš. Tev arī šokolādi? Nu. Nu, šo šokolādīti. Kaut kā ciet. Vai jūs pēdam bija? Jā. Nu, un cik sanāca? 11 kapijas. 11 eiro, 2 kapijas. Jūs kaut kas normāli? Mammai nedrīkst dzirdēt, man teiks vai, vai, vai. Kāpī kāpī, kāpī. Mhm. Nezināt, bez apsietas. Tev uzprasīt. Nu, jā. Nu, zinās. Nā, Bonjour, es prends un petit café, c'est bon. T'as une tranche lecte? J'ai gagé, mais c'est une normale tiède. Главное, что мы не можем быть опять царевшить, а с мамой та есть зана. Ну, целый день скрею, теперь царевшить будет там некуда. Ага, ты купил. Приводи по карте. Так, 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 так.